Labdien, man dārgie draugi! Jēzus ir uzticams. Jēzus mums palīdz, kaut viņš ir teicis, ka jums pasaulē ir bēdas, bet turiet drošu prātu. Tas nozīmē skatieties uz mani, paļaujieties uz mani. Mans spēks ir lielāks, spēcīgāks par visu to, kas šodien ir tavā dzīvē, kas notiek, kādas grūtības nāk, es varu palīdzēt. Un arī šodienas psalmā mēs lasām 9. nodaļā 10. 11. pantā tā. Tas kungs ir patvērums tam, kas apspies tversme bēdu laikā. Uz tevi paļaujas, kas pazīst tavu vārdu, jo tu, kungs, nepamet tos, kas tevi meklē. Tiem, kas Dievu meklē, visas lietas būs par labu. Cilvēks augs Dievā, un viņš ar vien iepazīs viņu, viņa vārdu. Viņš varēs uz viņu paļauties, viņš varēs pie viņa tverties, tad, kad viņam būs kaut kāds spiediens, viņš būs apspiests, kādas būs grūtības, kas viņu spiedīs, tā kā skrūvspīlēs, bet nenospiedīs. Dievs atklāsies šim cilvēkam un parādīs, ka es esmu tuvu, es esmu ar tevi, es tevi mīlu. Un arī man ir tāds stāsts no kāda man pazīstama brāļa dzīves. Viņš atrodas Amerikā, nesen aprecējās, divgadīgs bērns, bet uzreiz viņš gribēja tomēr kalpot Dievam. Un redzot to, ka viņu pilsētā ir daudz draudz, viņi devās uz Los Angeles, uz kādu citu pilsētu, kur nebija neviena krīviski runājuša draudze. Un bija tāds atgadījums viņu dzīvē, kādā vakarā viņa brauca uz lielveikalu, un tad, kad sieva atgriezās ar iepirkumiem uz mašīnu, atverot aizmugurējās durvis, viņa nepamanīja, ka bērniņš bija atspiedies pret šiem durvīm, bija tonētie stikli, un tāpēc viņa nepamanīja. Un viņš nokrita pret apmalītu un sasita ļoti sev sēņu, tur degunu un, protams, tur asins un vispārējais, un viņi tādā lielā steigā devās uz slimnīcu, saprotot, ka viņam nav apdrošināšana un ka ļoti dārga tur ir medicīna. Un tad, kad ārsts atnāca, un viņi sacīja, ka jūs esat laimīgi vecāki, viss bērniņam būs labi, nekādas ļaunas sekas nebūs nākotnē. Un, protams, bija vēl iedots rēķins, un rēķins bija ļoti liels. Viņi saprata, ka mēs nevaram to apmaksāt, atgriezās mājās uz tādas emocijas. Un bērniņš aizgāja gulēt, un viņi lūdza Dievu pat līdz rīta ausmai. Viņi saka, mēs slavējām tā, ka sacījām, Dievs, tu esi uz troņa. Mēs pateicamies tev, Dievs, ka tu palīdzēsi, tu svētīsi, tu izvedīsi. Un viņi gaidīja, viņi lūdza Dievu un gaidīja kaut brīnumu, lai varētu apmaksāt šo rēķinu. Un pienāca jau pēdējā diena, kad bija noteikti jānomaksā rēķins, un naudas nebija. Viņi uzticīja gaidīja uz kungu, un viņiem atnāca vēstule ar uzrakstu, ka Jēzus Kristus vārdā jums tiek apmaksāts rēķins. Jā, protams, priekš viņiem bija tas liels prieks, ticības tāds stiprinājums, un es ticu, ka arī mūsu dzīvē, tad, kad mums ir grūti, kad ir kaut kāds bēds, ir grūtības, mēs vienmēr varam saukt uz Dievu, mēs varam lūgt, un Dievs mūs nekad neatstās. Lai tas kungs palīdz arī tevi tajā situācijā, grib palūgt par tevi, lai Dievs stiprina, lai Dievs ceļ tevi un lai viņš pagodinās tanī, kas tagad notiek tavā dzīvē. Es ļoti lūdzu, mans mīļais Dievs, svētī šo cilvēku un palīdz, lai tā tumsa izgaismojas ar tavu gaismu. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans atnāc un palīdz, lai atrisinās šie jautājumi viņa dzīvē, arī tās problēmas, iespējams, ar attiecībām cilvēkiem. Es tev ļoti lūdzu, Dievs, mans palīdz, lai tu visu izvadi tā, kā tu to esi paredzējis jau no mūžīs. Palīdz, mans mīļais Dievs, lai tās lūkšanas, ar kurām nākam pie tevis, Dievs, lai viņas būtu atbildētas Jēzus Kristus vārdā. Es pateicos tev par visu, Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Āmen. Uz redzēšanos!